Re, viss ēters ir te! Madridē sācies NATO samits, un vakar vakarā Somijas prezidents Sauli Niinisti paziņoja, ka Turcija atbalsta Zviedrijas un Somijas pievienošanos NATO. Iepriekš šāds atbalsts no Turcijas nebija, bet šobrīd mēs esam sazvanījušies ar Rīgas Stradiņu Universitātes Eiropas studiju fakultātes dekānu profesoru Andri Sprūdu. Labrīt! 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 Jā, vakar arī tiek ziņots, ka Turcijas puse sarunās ar Zviedriju un Somijas citēji dabūjusi visu, ko tā vēlējusies. Un Turcija iepriekš ir apsūdzēja abas valstis par patvērumu sniegšanu kaujiniekiem no kurdu bruņotiem grupējumiem, kas cīnās pret Turcijas valdību. Sakiet, kādi ir tie faktori, kas noslēdzās par labu, ka šāda vienošanās starp visām trim valstīm tiek panākta? Nu, noteikti, ka šī vienošanās būtu ātrāk vai vēlāk panākta, bet, protams, ka tā simboliskā nozīme bija to panākt tieši uz Madrides samits, lai nebūtu nekādas aizciešanās, lai neparādītu to, ka tomēr ir, zināmā veidā, arī domstarpības alians vai potenciālo sabiedroto vidū. Un, protams, ka šis jautājums gan par ieroču, tirzniecības embargo, vairāk Somijas gadījumā, gan par potenciālajām nesaskaņām vai esošajām nesaskaņām, kas bija, zināmā veidā, par tiešām šo terminoloģiju vai, nu, teiksim, apzīmēšanu, atzīšanu, miedarbību ar organizācijām vai cilvēkiem, kurus mēs Turcija uzskata, ka ir saistīti ar terorismu. Vispirms, protams, tas ir par kurdu strādnieku partiju šo militāro flangu. Nu, tad tas tika novērts šajā dokumentā, tas ir iekšā, ka, kā saka, savstarpēji atzīst šīs te nacionālās intereses un ņem vērā to, kas katrai valstī ir, teiksim tā, nu, aktīvi nozīmē un arī sāp un rūpa. Un, protams, tas vispirms ir par Turciju, un to tad Zviedrija un Somija bija gatava arī atzīt, un mēs līdz ar to redzam, ka šī virzība notiek uz priekšu. Bet nu, vai tas arī nozīmē, ka, piemēram, kurdu sapņiem par savu valsti līdz ar to ir pārvilkta trekna svītra? Īsa atbilde ir noteikti, ka tuvākajā laikā tā tas ir, un es negribētu varbūt šo uzreiz arī saistīt, ka tas ir par kurdu valsti. Nu, protams, ka kurdu valsti, tas ir tāds sapnis, uz ko paši kurdi noteikti ir ilgstoši vai ilgstoši gājuši un iet, bet nu, noteikti tas nav dienas kārtībā šīs dienas realitātēs, un noteikti jau, ka ne jau, teiksim, šeit bija runa par kurdu valsts kaut kādu atzīšanu, šeit bija runa par konkrētām organizācijām vai par organizācijām, kas ir saistītas ar zināmām organizācijām, un kāda ir šī valsts attieksme. Tā kā, jā, atbildi ir, protams, ka, ja runā par kurdu valsti, tad tuvākā laikā noteikti mēs par nu, ko tādu nerunājam. Es domāju, ka ilgtermiņā, nu, protams, ka tam arī ir ļoti, ļoti ierobežotas iespējas. Tā kā šeit arī sadarās šie divi principi – tautu pašnoteikšanās tiesības un valstu teritoriālā integritāte. Un, protams, ka par labu šeit alianses ietvaros ir šis uzsvars uz teritoriālu integritāti, uz robežu neaizskaramību un, respektīvi, tas noteikti, ko Turcija arī nu, lielā mērā vēlējās arī pasvītrot, lai vispār par runas nebūt nekāds par to, ka varētu šo te principu apšaubīt. NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs vakar arī pavēstījis, ka šodien NATO līderi oficiāli uzaicinās Somiju un Zviedriju pievienoties aliansei. Nu, ir izskanējis, ka tā būs pātrinātā kārtība, nekā tas varētu būt ierasts. Bet sakiet, kad abas valsts kļūs par NATO dalībvalstīm? Kad būs tas laiks? Es domāju, ka tas varētu notikt tuvāko dažu mēnešu laikā, jo tiešām tas pātrinātais process, ja viņš ir nonācis līdz Madrides sametam, būs ir oficiālais uzaicinājums, tad, nu, faktiski visi šķēršļi ir noņemti, un tas ir par ratifikāciju. Es domāju, ka šī ratifikācija, kā arī iepriekšējie piemēri, faktiski apliecina, var notikt ļoti ātri. Tā kā, manuprāt, šeit nekāda gludināšanās nebūs. Es domāju, ka jau tuvākajās nedēļās, iespējams, šis būs jautājums ar mūsu parlamenta dienas kārtībā pār šīs vienošanās ratifikācija, un es domāju, ka Somija un Zviedrija de facto jau kaut kur ar vienu kāju ir bijusi NATO, jo šī savstarpējā savietojamība un militārā miedarbība jau ir notikusi, bet nu, tagad es jāpliek, teiksim tā, jāuzliek, tam ir vienkārši apstiprinājuma zīmogu uz tā, kad tiešām tas ir, kā saka, arī formalizēts pilnībā. Tā kā tuvākais laiks, kad Somija un Zviedrija iestāsies NATO 32 valsts un ļoti, ļoti varīgi priekš Baltijas jūras reģiona arī priekš Latvijas drošības stiprināšanas.
Atceroties iepriekšējos pāris NATO samitus, prezidents Makrons iepriekš izteicās, ka NATO ir piemeklējis smadzeņu nāvi. Prezidents, bijušais ASV prezidents Trumps, izteicās arī par to, ka NATO varbūt vispār būtu laiks beigt pastāvēt. Tad kas iezīmēs šā gada NATO samitu? Jā, nu iepriekš, protams, šie jautājumi ir bijuši un, zinām, veidā tāda cīņa vai identitātes atkal ieviešana, kas tad īsti mēs esam pēc augstā kara beigām, jo jāatcerās, ka vienmēr, protams, ir augstākā kara gados bija šis uzstādījums amerikāņu iekšā, Krievija ārā, Vācijas lejā. Tas bija viens no tādiem pirmsākumiem, kad šī tēze arī radās. Lords Ismejs to izteica un kaut kur pēc tā arī daļai vadījās visu augstā kara gadus. Pēc augstā kara tiešām bija jautājumi, ko tad īsti, kas ir mūsu pretinieks, kas ir mūsu identitāte, kas ir mūsu mērķi. Nu, šeit es domāju, ka viss ir skaidrs pēc 24. februāra. Te mēs varam daļai negribēt lietot vārdu pateikties Putinam, bet nenoliedzam, ka nu šī brutalitāte, traģiskie notikumi Ukraina, agresija Ukrainā, nu tas apliecina to, ka kolektīvā aizsardzība atkal ir, protams, kā primāra, un tas nav tikai par atturēšanu, tas nav tikai par kaut kādām aktivitātēm ārpus NATO teritorijas, šobrīd ir par dalību valsts aizsardzību, protams, ka primārais uzdevums arī rūpēties. Un, protams, kad mēs arī, nu varam, es tomēr teikt, priecāties par to, vai vismaz nu, pozitīvi vērtē to, ka ir Joe Bidens pie varas, jo, protams, kad arī Donalda Trumpa laikā es negribētu izteikt pilnībā tikai kritiku, jo daudz lietas tika izdarīts, bet, protams, atmosfēra kopumā nebija tā paša labākā un to, ko jūs jau teicāt. Tāpēc šobrīd Madrides sametā nu, šis uzstādījums pār dalību valstu aizsardzību būs primārs, un mēs jau redzam, ka gan Somijas un Zviedrijas iestāšanās faktiski iedod papildus pienesumu šī kolektīvai aizsardzībai, gan, protams, ka tikko kā jau izskanēja arī no ģenerāla sekretāra par to, ka šī ātrās reaģēšanas spēks no 40 tūkstošiem tiks palielināt uz 300 tūkstošiem un ir gatavība, ja kurā brīdī arī atbalstīt tās valsts, kurām ir apdraudējums. Un, protams, kad es domāju, jā, ka arī priekš Baltijas valstīm runa par brigādēm vai brigādes lielumu klātbūtni arī noteikti izskanēs to.